Labrīt un sveicu jūs šajā pirmdienas rītā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par sakam vārdiem šodien no 8. nodaļas sākot ar 10. pantu. Ņemiet manu mācību ne sudrabu, un labāk zināšanu ne izcilu zeltu, jo gudrība labāk par perliem, nekas, ko tu vēlētos, nebūs tai līdzīgs. Es gudrību mītu atjautai blakus, ar manī zinības un izmanība. Pīties Dieva ir nīs ļauna, lepnība, augstprātība un ļaunas gaitas, un nišķīstu muti es nīstu. Man padoms un gudra ziņa, es saprašana, man spēks. Ar mani ķēniņu valda un valdoņa taisnību lem, ar mani augstmāņu valde un izciltīgie visi taisnie soģi. Kas mani mīl tos, es mīlu, kas mani meklē, tie mani atradīs. Bagātība un gods nāk man līdzi, augoša manta un taisnas gūms. Mani augļi labāk par zeltu, par tīru zeltu, mana raža par izcilu sudrabu. Taisnības ceļu es staigāju, turos pie patiesības takā. Es dāvāju pārticību tiem, kas mani mīl, un viņa mantnīcas pilda. Šeit mums ir aprakstīta gudrības svētība, un mums ir pateikts, ka tā ir daudz labāk, daudz vērtīgāk par zeltu, par sudrabu, par dārgām perlēm. Jo Dieva gudrība dod dzīvību. Man padoms un gudras ziņa, es saprašana, man spēks. Kas mani mīl, tos es mīlu. Kas mani meklē, tie mani atradīs. Vai nav brīnišķīgi? Un ja mēs meklējam Dieva gudrību, un ja mēs liekam viņu pirmā vietā, tad viņš jau visu citu gādā par mums. Jēzus to skaidri teica, ka viņš teica, dzenaties pa priekš pēc Dieva valstības, pēc viņa taisnības. Tad jums visi šās lietas taps piemests. Un tas mums te ir pateikts. Bagātība un gods nāk man līdz, augoša manta un taisnas guvums. Mani augļi labāk par zeltu, par tīru zeltu. Mana raža par izcilu sudrabu. Taisnības ceļu es staigāju, turos pie patiesības takam. Redz te ir tā lieta. Ja tu turies pie Dieva vārdu, tu staigā par patiesības takam. Tu staigā taisnu ceļu. Tu staigā ceļu, kas ved uz brīvību, ceļu uz dzīvību. Jēzus ir tas ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens pie tēva netiek kā viens ar viņu. Tādēļ vērtēsim viņa vārdu, Dieva gudrība augstāk par mantu, par sudrabai zeltu. Dzīsimies pēc tā, meklēsim to, lūksim pēc tā, kas mani mīl, tos es mīlu, kas mani meklē, tie mani atradīs. Saka Dieva gudrība, saka arī Dievs. Tuvojoties viņam, viņš tuvosies jums. Un tas tieši, ko mēs darām, atkal sākot šo jauno nedēļu. Debes Tēvs, mēs tuvojamies Tev. Un mēs meklējam un izlūdzamies Tava gudrība. Mēs gribam staigāt Tavus ceļus. Mēs gribam meklēt vispirms Tavu valstību, Tava taisnību. Zinādām, ka tad viss cits lietas mums taps piemests. Paldies, ka Tu mums tik ļoti esi mīlējis. Paldies, ka Tu esi dāvājis mums savu dēlu. Paldies, Kungs Jēzus, ka Tu izlēji savus asins pie krusta mūsu dēļ, lai mēs varētu dzīvot. Nu jaun mēs sevi nododam Tev kā dzīvu svētu, Tev patīkam upuru. Mēs lūdzam, lai Tu ņem mūs pie rokas, lai Tu mūs vadi. Kungs iepriecina mūs šodien, iedrošina mūs, palīdz mums nostaigāt šo dienu kopā ar Tevi. Palīdz mums pārāk neuztraukties par lietām, kas apkārt mums notiek, bet turēt savu skatu tieši un cieši uz Tevi, zinādam, ka galu galā viss labi būs. Tā mēs nododam Tev, Kungs, viss, kas cieši, kam ir grūtības, kam ir sāpes. Mēs lūdzam, lai Tu pasargi mūsu mīļos un ļaunu. Mēs visu nododam Tev, un mēs izlūdzamies, Kungs, par kādu, kas vēl Tevi nepazīst, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Un tagad uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā,
bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, un Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, cer, ka tas būs atkal rītdien.